Sveiciens visiem skatītājiem, bet sadaram 3. sezonas 7. sērijā. Tiem, kas vēl nav noskatījušies iepriekšējo sēriju, kurā es izaicināju DJ Gusta Vito, pašvainīgi. Atgādinam, Kolija bet Latvija YouTube kanālā atrodas visas bet sadaram epizodes. Es izpildīju diezgan provokatīvas deju soļus ar men's džekiem un ietos DJ ādā. Jā, beigās saņēmu 3 pamatīgas pļaukas, bet ziniet, tas man tikai motivē tālāk izaicināt Latvijas sabiedrības krējumu. Šīs dienas viesis patiesi ir vīrs ar daudziem talantiem, un tie, kas neprasa neko par viņu garāņiem, var pat teikt, ka viņš ir diezgan apgarots cilvēks. Viņš Latvijas mākslu, mūziku un mūsu prātus bagātiņu kopš 1971. Gada. Tas ir Horents Stalbe. Juhu! Čau! Jā, es tev piespiedu. Tu gan baigi sarkanais. Jā, nu es centos pielāgoties. Nu nevajag kopēt. Vienai no tavām karoga krāsām, zin kā. Oren, man ir prieks tevi redzēt, man prieks, ka mēs te varēsim sacensties, bet ar prieku vien nepietiek. Kā jau kārtīgā sacensībā tur vajadzētu, nu pietrūkst bišķi tādu derību, zin kā. Derības uz to, kurš uzvarēs, kurš zaudēs. Jā, labi. Un es teiktu, ka ja tu piekrīti, ka zaudētājiem būs maziņš sodiņš, tad... Es piekrītu un es gribētu būt zaudētājs uzreiz. Tu gribētu būt zaudētājs. Nu, tad jau būs pavisam viegli, varbūt tā jau redzēsim. Gribētu zaudēt? Šī izklausās pēc nedzirdētas taktikas. Pirmie divi izaicinājumi būs cieši saistīti ar tavu profesiju vai hobijiem, vai es nezinu kā dzīves stilēm, visādajām lietām, ko tu esi darījies. Sauksim to par dzīves stilu. Un, nu, es ceru, ka tu esi gatavs, nenovērtē man par zemi. Es galā šajā sezonā jau izaicinājumos esmu mēģinājis tur repot un ukulele spēlēt, cik nu labi, nu tas cits jautājums, bet jā. Šeit mums ir sagatavots pleķīts, kur mēs domājam, mēs varam sēsties un sākt. Anci, vārds plediņš izrunājas savādāk. Pirmajā izaicinājumā tev būs nedaudz jāpacieš manas vājās tamburīnu prasmes. Tas nekas. Es esmu gatavs ciest. Mums būs jāizpilda tava Rīga Regē hit dziesma Zvans pie durvīm. Jā, paldies. Un mēs viņu izpildīsim pamīši. Pirms es tev došu ritmu ar tamburīnu, kas nu, būs švaki ritmas, bet jā, lai vai kā. Jā, un, iezīmēs ritmas zīmē. Jā. Un tev būs vokālā daļa, un tad pēc tam mēs mainamies, un man būs vokāls, un tev būs ritmas. Labi. Skatītāji, jūs arī bijāt gaidījuši šo mirkli. Beidzot, Ancis dziedās. Starp citu, pēc Roberta Gobziņa teorijas, šis ir tamba tas apkārt. Protams. Un šis ir urīns. Un labi. Tāpēc sanāk tamburīns. Jā. Dirli, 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 dam. Zvans pie durvīm atver durvis, ielaid padzerties. Dirli, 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 dam. Zvans pie durvīm, atkal kādas durvis man ir ciet. Tur ir cits ritms, tu man uzreiz pasaki, jo tad es varbūt pielāgošos. Nu, tur ir galvenais ir tas, ka tur ir ritms. Tur ir ritms, tās, šeit ir shaking. Šeit ir skaņa. Un te man vajadzēs tavu palīdzību, jo katru rindiņu, to, ko es nodzēju, to atkārto. Padzersim brīvību, sauli un asinis. Padzersim brīvību, sauli un asinis. Man tas arī jādara aizsmakušā balsī. Tu dari tādā, kā, ja tu gribi, tu vari operas dziedātāju balsī. Nē, nu man ir tā, kas man ir tikai. Tev ir tenors? Man ir balss, es nezinu. Labi, labi tad tenors. Padzersim brīvību, sauli un asinis. Padzersim brīvību, sauli un asinis. Daugavas līcinās pasaules valdniekus. Daugavas līcinās pasaules valdniekus. Atver durvis un nemeklē pasakas. Atver durvis un nemeklē pasakas. Brāļi un māsas tad sagaidīs vasaras. Brāļi un māsas tad sagaidīs. Jā, nes ko domā garām gājēji. Varbūt jums vajadzēja priekšā nolikt cepuri. Kolosāli, tev izdevās. Speciāli tev nav, sava daļa. Tu neapstājies ne reizi. Es neapstājos vispār nekad. Izņemot pie sarkanās gaismas policiju, ja jūs skatāties. Ja nu gadījumā jūs skatāties. Neļauj man iet, tur mani ciet. Uzliec roku man uz pieris manā dzīvē. Es pat nezinu, kāds ritms iet, jau cik. Uzliec roku man uz pieris manā dzīvē iedves. Prieku un līksmību ienes. Viena zeme, viena saule un pa vidu es. Visa pasaule vaļā mani pušķu pliek. Sarkan, zeltens un zaļš, tas ir mūsu krāsas. Visi jūs, kas mums apkārt. Brāļi un māsas. Māsas. Nebija skaisti. Nu, kolosāli, tev izdevās, tu zini tekstu no galvas, tas ir svarīgi. Es ritmu mācījos mājās visu vakaru. Anci, tagad ir skaidri saprotams, ka labi, ka tā cepure nebija priekšā.
Rezultāts 0-1. Horena labā. Man jau patīk, cik mierīgi un tā pozitīvi tu pacieti šo manu muzikālo izpildījumu tavam darbam. Es esmu labs aktieris. Jā, tu esi vienkārši tas labs cilvēks. Es jau jūtu, Bet, kā zināms, tad vispār labos cilvēkos, visos labos cilvēkos ir ne tikai labs gars, bet arī laba miesa. Un tāpēc nedaudz iesildīsim savējo ar kaut ko, ko es, cik saprotu, tu dari ik pa laikam, regulāri. Mēs pastaipīsimies jogas pozās. Pastaipamies jogas pozās. Bet ņemot vērā, ka tev ir neliels tāds, nu, kā pieredze vairāk. Backups. Backups, jā, teiksim tā. Tad tev būs varbūt nedaudz grūtāk un man būs nedaudz vieglāk. Labi, tā jā. Bet tas tikai godīgi. Jā, Tad no otrajā uzdevumā abi vīri izkustēsies pildot vingrinājumus, kas nostiprina organismu. Katram būs jāatveidot producentu dotas jogas pozas. Parādiet. Es jau sākšu, kamēr Horens vēl tur sagatavo savus matus. Nu jā, man ir jāsagatavojās ilgi. Jau varu izdarīt. Ancim pirmās pozas nosaukums – sēdus poza. Tev labi sanāk riktīgi. Man arī tā šķiet. Nu, šis nešķiet pārliek grūti. Es neesmu tik slaids kā tā figūriņa, bet… Man ir. Horen, tev dejotāja poza. Tā. Nē, tā es nevaru noteikti. Šitas ir baigais. Žiroskopiskais variants. Bet vienīgais nav saprotams, kā tai pozā ir jāieiet, jo te jau baigi… Parasti tur tāda secība? Baigi, jā, nu kaut kāda secība, kā to dara. Nu, tiešām tā. Tai figūriņai gan ir baigais dupsis, jopcik. Tā figūriņa ar baigo dupsi saucās delfīna planka poza. Es gan nevienu delfīnu neesmu redzējis stāvam plankā. Gan šī, gan Anša nākamā poza saucās sēdus noliekšanās uz sāniem. Es tagad varēšu nošpikot, kā tev viņa atrast. Šitā te un tā. Nu, droši vien tā, un kaut kur jāstiepjas un kaut kur jāskatās. Nu, pretī zvaigznēm un… Un debesīm. Un debesīm. Un pavasarim. Es ņemšu otru roku, lai es varu tā kā uz tavu pusi. Un tad mēs varam štāt. Jā, mēs varam uztaisīt. Sinhronā jogošana. Kungi, nu izskatās ļoti amizanti. Tas jau pēc breakdance izskatās. Nē, tā ir apgrieztā kareivļa poza. Breakdance jau vēl būtu labi. Viena kāja atpakaļ, otra šitā. Kas tad ar tām rokām? Tā? Tā? Nu, lai būtu tā. Tas ir, ja jūs esat redzējuši filmu Kung Fu Panda, tad tas ir principā tas, kaut kas no tā, jā. Tas izskatās vienkārši pēc dzēruša kaķa, bet, nu labi, paskatīsimies. Tu gribēji teikt, ka tu izskaties pēc dzēruša kaķa? Tā ir poza, trīs punktu suns ar galvu uz leju. Lai tu esi tāds monolīts vairāk. Es esmu monolīts. Tu esi monolīts. Es esmu dolomīta taisīts. Tāda poza. Tāda poza un kājai maksimāli izvērstē tur jābūt, bet nu es nezinu. Horen, šī koka poza izskatās izcili. Jā, tieši tā, tur vajag tā kā zitiem akrobātiem, kas beigās piezimējās un tad tā. Ne, viņiem ir tāds joks pa viņiem, ka sāpīgi, sāpīgi, sāpīgi. Hop! Nu, kā rākumā, tev ļoti labi sanāca man. Ok, paldies, draugs, paldies, paldies. Man bija prieks skatīties, tas bija tā kā. Man arī bija prieks skatīties. Īzī tev izskatījās. Tev pirmā poza sanāca ideāli vienkārši. Ideāli, ideāli. Nu, beidz. Un mums vēl bija divas sinhronās, tas ar uzreiz tomēr mūs paceļ citā. Tagad mēs jau esam daudz tuvāk uzreiz. Kungi, ņemot vērā, ka šīs nebija kamas utras pozas, abi esat veikuši uzdevumu neizšķirti. Attiecīgi, kopējais rezultāts nemainīgs. 0-1, Horena labā. Tie izaicinājumi, viņi jau nepie kā skaisti vien paši par sevi nenoved. Vajag arī atrast to brītiņu, kad piesaist, parunāt, lai saprast, cik foršs ir cilvēks. Tāpēc, Horen, papļāpājam. Papļāpājam, lai saprast, cik foršs cilvēks. Nu, jā, es pats galvenais to gribētu saprast. Redz, varbūt paskatīsies šito zinās. Man pirmais jautājums pastoties, ko tu esi viss darījis, ir, vai tu kādreiz esi pastrādājis ofisā, jo man liekas, tev tas varētu būt tāds rītīgs kriptonīts tavai būtībai. Nu, ofisā es īsti neesmu strādājis, bet tad, kad es biju tur menedžers vai direktors vai kaut kā tam liedz, tad ofis man bija, nu, tā kā kabinets. Bet, nu, ko es tur darīju? Ienāca dažreiz? Ienāca, pastījos datorā kaut kādas muļķības, nu, padzēru kafiju. Jā. Kaut kā tā, nu, tam vēl ofisas kalpo. Tu esi tāds diezgan, nu, teiksim, neordinārs cilvēks, vai ne? Un man tīri tā gribas uzzināt, kur tāds neordinārs pozitīvs cilvēks padomju tādos noslēguma gados vispār varēja rasties ar tik tādu citādāku domāšanu un pieeju visam. Nu, es jau piedzimu tāds diezgan neordinārs. Man mamma ir latvieta, tēvs armēns. Es uzaugu latviešu vidē, mācījos pirmajā ģimnāzijā, toreiz tā bija pirmā vidusskola, un es jau toreiz
izcēlos starp pārējiem, kaut vai tāpēc, ka es nebiju diez ko līdzīgs latviešu bērniem. Jā. Tagad sakarā ar nosirmošanu es esmu kļuvis līdzīgāks. Jā, es vēl tāds. Bet jā, patiesībā es esmu austrumu cilvēks, un man ir austrumu domāšana diezgan izteikta. Mm-hmm. Nebija grūti tajos, nu, tieši 80. 70. beigas? Nē, nu kā, nu kas ir grūti? Nu, kāvāmies ar miličiem uz ielas, nu, es biju... Mēs ar Aigaru Grāveri bijām pirmie cilvēki Latvijā, kam bija auskara abās ausīs. Jā, tikai man nu, bija, droši vien pirmie Džeki jau. Tikai, jā, nu, tikai man bija 12 vai 13 gadi no Aigaram attiecīgi pa 10 vairāk. Jā. Nu, tā, nu, bieži piekāvu uz ielas, nu, kā tā, vai pa gariem matiem, vai pa auskariem, vai kaut ko tam līdzīgi. Bet tu biji arī tāds lecīgs, tu daudz runāji pretī, vai tu vienkārši tā kā gāji? Nē, es manifestēju klusējot, man nebija nekas jāsaka, okay, jo okay. Vienalga, ja mēs 10 cilvēku gājām pa ielu un kāds dabūja pleciņu, tad tas bija es nākošajiem, ja tas jau bija rakstīts man sejā. Tas vismaz varbūt kaut kā bija droši ar tevi pavadīt laiku, jo tad nu, bija mazāk iespēja, ka tu pats dabūsi pa galvu. Jā, droši vien un garlaicīgi nebija pilnīgi noteikti nevienam. Okay. Nu, garlaicīgi nebija arī tāpēc, ka tu jaunībā, cik es saprotu, tur viss pēc kārtas darīt. Tu tur DJ-oji kā pusaudzis, taisīja mūziku, spēlēja tur... Jā, lati. es ātri iesaistījos mākslas apritē. Nu, man pamat māksla, ko es piekopu kādreiz un ar ko arī viss sākās, ir zīmēšana un gleznošana. Jā. Tas arī, nu, tā... Nu, jā, nu, jo māksla jau... Mans pēc visa māksla ir pilnīgi absolūti vienots mehānisms un organisms, un tas, vai tu izsaki glezniecībā, vai mūzikā, vai dejā, vai jebkādā citā formā. Tas ir tikai nianses, tā kā nu, tavs krāsa palete tev, ar ko tu strādā. Bet nu, pārsvarā jau cilvēki cenšas tā kā, vai nu, bieži, nevis pārsvarā, neteiksim tā. Cilvēki cenšas paņemt kaut ko vienu, un tad tajā specializēties, lai viņi kļūtu par baigajiem tādiem spečukiem tajā savā mākslas izpausmē. Vai tev šķiet, ka tādam versatīlam būtu tas ir tā foršāk un tas tev iedod tādu plašāku uztveri par dzīvi, vai tev nav tāda bēda varbūt, ka tu kādreiz neesi iegājis vienās sliedēs? Nē, nu labi, bēda par to, ka es neesi iegājis sliedēs, nu jau noteikti man nav. Pat ko tu vairs? Jo es vienās sliedēs nekad neesmu bijis. Bet es nezinu, man šķiet, ka tieši ir interesanti saglabāt to ideju, bet iznest to cauri dažādām nodarbēm un dažādiem mākslas veidiem. Ja, jo bērnība arī tur padomju bērnībā, tad, kad es zīmēju karikatūras, tad arī tur bija padomju un amerikāņu tanki un kaut kas tamlīdzīgs. Un tā tēma Stop the War man iet cauri no bērnības. Tas nav tāds, tā ideja... ka es esmu kaut kā pieslēdzies, pēkšņi iedomājies. Jā, tā ideja jau visu laiku ir bijusi tev viena. Man vienmēr bija jautājumi, bet ja visa pasaule zina, ka mūs okupēja un ka tā ir netaisnība, kāpēc neviens par to neiestājās un nesaka, bet tā ir netaisnība. Jā, jā. Nu, man tas bija ļoti liels brīnums, un tāpēc es droši vien jau no agras bērnības savos zīmējumos sāku atspoguļot to, ka nu, karikatūra jau ir tāds, karikatūra un komiks un joks ir tāds labs variants, kā pateikt taisnību. Jā. Mēs tev jau aizkadrā runājam ja, par to karalu un ākstu. Un, jā, jā. Tā, ja tu ieņem varbūt tādu ākstu lomu, tad tu var atļauties daudz vairāk pateikt nekā karalis. Tā ir, tā ir. Viss tev, un sasniegt bieži plašāku publiku vēl pie tam. Jā, vismaz atļauties to spektru, ko tu uzrunā. Man dzīvē vispār ir tā, ja tev pasaka kaut ko, ka tev varbūt tas nesanāk, vai tev to nevajadzētu darīt, tad tas ir skaidrs signāls, ka tas ir jādara. Mm. Tavu to grupas nosaukumu, fuck art, es vēl saprotu. Es man arī bieži vien, es pastāstu uz kaut kādu mākslu, man liekas, fuck art. Bet Rīga regē, man liekas, ļoti interesanti un vispār visu tā regē kustība, jo, nu, rastafārisms ar visiem garajiem matiem un visām pārējām lietām. Man jau liekas, ka mani gari mati un man brīžiem grūti ar viņiem tik galā, bet tev, nu, tas ir... Nu, man tagad arī nav gari mati, man kādreiz tiešām bija gari mati, bet tev kas, kas skaidrās tiešām gari? Nu, gari mati man bija līdz, tad, kad es atbraucu no Ēģiptes dredijiem, tad man bija līdz viduklim. Okay. Bet tie tiešām mani mati, nu, man nav tā, ka man ir kaut kas piepīts vai pielīmēts tas vai, vai sakasīts vai uztaisīts. Tas izklausās vienkārši grūti, nu, teiksim tā. Jā, bet tad, kad tev paliek grūti, tad tu aizēji pie friziera un es iepriekšējā reize ar tad, kad... Griezu nost, tieši to, ko tu pieskāries, jau rastafārieši, jā, es iepriekšējā reizi, tad, kad dzinu uz nulīti matus, dredus savus garos, jā. Arī man bija draugs mācītājs, kurš skaitīja psalmus un viss notika. Jā, tas tāds reliģiosis pasaules. Jā, jā, okay. Kāpēc ne? Bet kā tu ievirzījies šajās
rastas sliedēs? Es jau sacīju, ka es no bērnības zīmēju, man vienmēr interesēja tās politiskās karikatūras un tā tālāk. Es uzaugu skatoties bērnībā daudz slimoju, un es skatījos vienmēr Herlufa Bitstrupa grāmatas, viņam izcila komiks, un tas Dāņu komiks meistars, un tā tālāk žurnāls Dādzes un viss kaut kas, un tur bija vienmēr tās visi tie politiskie tie, un man tas visvairāk uzrunāja un visvairāk interesēja, un man likās, kāpēc tāda netaisnība pasaulē, kāpēc tie, kuri ir gudri un izcili, un tos sauc par muļķiem un otrādi, un tie, kuri ir muļķi un skaļi runā un pauž savu taisnību, tos neviens neuzklausa, un jā, tas man kaut kā no bērnības jau nāca līdzi, un tāpēc tā izvēle par regeju, ja? Jo Latvijā UNESCO atzītais nemateriālais mantojums ir dziesmu svētki. Jā. Jamaikā UNESCO nemateriālais mantojums ir regeju mūzika, kas tas galvenais uzdevums ir cīņa par līdztiesību, par vienlīdzību un pret apspiestību. Es tikko iztēlojos kaut ko fenomenālu, kas būtu kā dziesmu svētka estrāde pilna ar regeju mākslinieku. Jā, kāpēc ne? Tas būtu kaut kas, man liekas, to varētu arī maukt uzreiz un esko iekšā. Jā, jā. Viena zeme, viena saule nevienāda pasaulīte. Tiem zelta sudrabiņš, citiem gaužas sasariņas. Nu, latviešu regējs. Principā uzliec pareizo ideja, tamburīnu apakšā. Un ideja, ideja ir tā. Jā, tu esi pacevies apkārt padarījis visādas lietas, cik saprotu, gan par turgidu, gan niršanas instruktoru, gan kalnos tur bišķiņ kaut ko pakāpis un tiešām viss pēc kārts. Kas varbūt ir bijis tas, kas visvairāk tevi ietekmējis tajās visās lietās, ko tu esi darījies? Es negribētu izcelt vienu. Tas, kas ļoti spēcīgi pārvērta manu dzīvi, protams, bija ceļojums uz Nepālu, Himalaju ekspedīcija, kāpiens Himalaju kalnos uz Everesta bāzes nometni. Ja, bet es paskaidroju uzreiz cilvēkiem, ja Everests ir 8850, tad bāzes nometni ir nepilni 6000. Sīkums. Nu, nieks, jā, bet arī tur mums aizgāja viens puisis bojā, un tad viens cilvēks gan drīz aizgāja bojā, un tad tā. Joklietas nav? Joklietas nav ar kalniem, un tā, kad tu esi kalnos, es arī to aprakstīju savā grāmatā. Man grāmata pusceļš, kur iznāca pirms 20 gadiem, par to, ka tad, kad tu sasniedzi savu pašu augstāko punktu, un tu esi atdevis pilnīgi visu, lai tu paceltos tajai virsotnē. Jā, tiek atpakaļ. Tu jau esi tikai pusceļā un dzīvē tieši tas pats. Nu, tas, ka tu vari ienirt dziļāk kā pārējie vai uzkāpt dziļāk kā pārējie, nevar es tā arī. Nu, tur jau mazāk pa pusi ir tie, kas nokāpa lejā. Jā, jā. Uzkāpt augšā tā vēl ir pusbēja. Jā, nu, labi, īstenībā tu tikko pieskāries arī par niršanu. Un es gribēju saprast, kur tas kaifs, jo tagad es niru, tad nu, tur principā nu, viss tāds krāšņais un interesantais, man liekas, ir diezgan tuvu virsmai. Kur ir ideja tur tajā tumsā un augstumā līst? Ideja ir tur, ka tu neieciklējies uz to krāšņu un spilgto un uz mazajām smukajām zivtiņām, bet tu gribi apskatīties kaut ko, kas ir dziļāk. Bet, nu, tāds dulais dauka, kur nu, gribēja labi. Zināt, kas ir aiz horizonta. Nu, labi, bet kas tad bija tas, ko tu tur atradi? Kas ir tas, kas... Jo es pieņemu, ka tu nevienu reizi vienas tā mēģinājies. Tur nē, nu, redzi, niršana ir saistīta ar to, ka tur dziļums tur patiešām, kā tu pareizi saki, nav svarīgs. Es runāju tagad par scuba diving, respektīvi par to, ka mēs nirstam un skatāmies zīves vai nogrimušas kuģus vai kaut ko tādu. Tas ir atkarīgs no tā, kāds objekts ir, vienkārši, ko tu gribi atrast. Principā, kā ar visu, tu esi vairāk tāds sprīdīts, kas meklē to, kas ir tur tālāk paslēpts. Tev jāredz to, kas esi paaugurs lēpjās. Es esmu sprīdītis tādā ziņā pilnīgi noteikti. Un vēl arī tādā ziņā, ka mēs spēlējam mūziku un cilvēki dejo, tas ir tā kā sprīdīts lutaus, ja es spēlēju. Stabulīt un Lutavs sleca. Un tikai kuri vējmāti visā šajā stāstā? Nu, vējmāti pūš. Pūš. Visu laiku tevi pūš kaut kur. Ejot uz priekšu, tev nav brīži, ka tev velk uz kaut kādu konkrētu lietu atpakaļ darīt vēl kaut ko vēlreiz, teiksim tā? 36 gadus es jau DJ-ju. Katru vīkendu. Šonedēļ arī divi seti. Noslēgsim šito jautājumu sesiju.
Es gribu saprast, kas tev varētu būt tāds nākamais izaicinājums, jo skaidrs, ka tad, kad mēs esam šeit tādā raidījumā, tad izaicinājumi tad vienkārši izprotam vai nu hokeju spēlējot, pieņemsim, ja. Bet tev kā tādam dzīves māksliniekam un sprīdītim, kas ir veids, kā tu sevi izaicini un kas varētu būt nākamais, kā tu sevi izaicināsi? Es nezinu, man vienmēr ir interesanti pamēģināt kaut ko jaunu. Man vienmēr ir interesanti uzzināt kaut ko nebijušu. Par mani bieži vien cilvēki brīnās, jo man draugi ir tie, par kuriem nekad nevarētu iedomāties, ka tie varētu būt draugi, jo man ir interesants savādāks viedoklis nekā manējais, nevis draugi, ar kuriem tu satiecies un jūs sēžat un uz katru frāzi es teicu, jā, tā ir. Jā. Tieši interesanti, ka kādam ir pretējs viedoklis un arī man ir bieži vien pretējs viedoklis nekā lielākai sabiedrības daļai. Un tad galvenais, lai tādi cilvēki, kas par to nesadusmojās? Nu, ja viņi sadusmojās, tā ir viņa problēma. Soņi rei, karavāni iet tālāk. Mēs esam tikuši līdz erudīcijas sadaļai, lai gan man vairāk šķiet, ka šis tāds haļavas uzdevums, jo erudīcija dažreiz nodara, bet bieži vien te vairāk ir tā veiksme un intuīcija nekā tas, ka tu esi erudīts cilvēks, jo visi jau tāpat nevisināt. Austrumu gudrība, austrumu filozofija tev piekrīt, jo austrumu filozofija saka, ka domāšana un atmiņas ir cilvēku galvenie ienaidnieki. Nu tad tagad laiks likt lietā galvenos ienaidniekus. Pirmo reizi sievietēm bija ļauts piedalīties olimpiskajās spēlēs. Kā tu domā, kurā gadā? Labi, es tev pateiktu priekšā. Jā, pasaka lūdzu priekšā, jā. 1900. 1900. Kā tev šķiet, tā ir patiesība vai mēs te kaut ko, nu, olimpiskās spēles taču ir? Es domāju, ka tie ir meli. Tu domā, ka tie ir mēli? Es domāju, ka tie. Tā ir mana intuīcija. Labi, tā ir tava intuīcija. Jā. Bet es pieļauju, tu teici, ka tu domā. Jā. Un es tev tikko brīdināju, ka domāšana ir ienaidnieks. Nepie kā laba nenoved. Tā ir. Sievietes pirmo reizi sacentās 1900. Gadā Parīzes olimpiskajās spēlēs, kur no 997 sportistēm piedalījās 22, startējot 5 sporta veidos. Un tagad iegaumē tenis, burāšana, krokets, jāšana un golfs. Bobs Marlis 80. gados aizbrauca uz Rio de Janeiro, lai spēlētu futbolu. Uz laukumu spēlēja kā pussargs. Patiesība vai meli? Es domāju, ka patiesība, jo Bobam Marlijam vienmēr bija divi varianti – kļūt par futbolistu vai kļūt par mūziķi. Nu, mēs redzam, kā tas beidzās, bet tev ir taisnība, patiesība. Bobs Marlis bija aizrautīgs futbola fans. Bobs Marlis kādreiz bija nākotnes pareģotājs. Tā ir patiesība vai meli? Nu, kā nodarbošanās, es domāju, ka nē, bet vai viņš kaut ko paredzēja, es domāju, ka jā. Es arī domāju, ka Bobs Marlis, klausoties viņa dziesmas, ir skaidrs, ka viņš ir paredzējis daudz ko. Šeit rakstīts, tie ir meli. Tātad tu atkal esi ieberzies. Bobs Marlis līdz 7 gadu vecumam bija plaukstu dzīves līniju lasītājs. Bet agri nolēma pārtraukt šo nodarbu, jo vēlējās kļūt par muziķi. Kādreiz tenisa stīgas bija veidotas no dzīvnieku zarnām, galvenokārt aitas, govs, kazas, jo deva papildus elastību. Patiesība vai meli? Protams, patiesība. Absolūta balta patiesība. Man pat bija kādreiz tenisa raketa, kur bija ar tādām stīgām no vecmāmiņas. Līdz 1949. Gadam Wimbledonas korta zālājs bija 5 cm augsts. Tā kā tā zālīte 5 cm. Tā zālīte, bet zālājs. Jā. Līdz vienam angļu spēlētājam iedzēla čūska. 5 cm garā zālē čūska? 5 cm. Tas no 5 cm. Nav. Tas ir tik. Es teikšu, ka tie ir meli. Man negribas domāt, ka tā ir patiesība. Gan jau, ka būs atkal. Tā. Nu, tā tad. Rakstīts, ka šī te ir patiesība. Protams. Kopš šī incidenta tenisa zālāja augstums ir 8 mm. Tu vari iegādāties Boba Marlija tēju. Patiesībai meli? Boba Marlija tēju? Regēja cigaretes tādā ziņā? Nu, te ir rakstīts tēja. Nu, sauksim to par tēju, kāpēc nē? Es domāju, ka tā ir absolūta patiesība un vēl starp citu šobrīd tas brands Marlī, tas ir ļoti dārgs brands, tā kā es domāju, ticu, ka viņi taisa arī tēju, jo viņi austiņas un mūzikas visādas lietas taisa. Diemžēl man ir jāsaka,
Nav. Tēju viņi netaisa. Tēju netaisa. Tiek taisīt bārlī kafija. Neraugoties uz tējas salīdzināšanu ar regeja cigaretēm, rezultāts 0-2 Horena labā. Tagad laiks producentu uzdevumam. Vienam dalībniekam tiek iedotas austiņas ar skaļu mūziku, otram – kartiņa ar tekstu. Dalībniekam ar austiņām jāuzmin, ko otrs saka. Zvans pie durvīm. Sivēnu kautuva. Šveicis pulkstenis. Zvans pie durvīm. Svens ir producents. Saprātam nav vietas šeit. Vai tu mani atzīsties mīlestībā šobrīd? Dirlī, dirlī, dom. Kaut kas op, beidzās. Dirlī, dirlī, dom. Vēlreiz? Dirlī, dirlī, dom. Dirlī, dirlī, dom. Babilonas gaisa dārzi. Babilona atgriežas. Babilona deg. Ātrs. Babilonas gaisa dārzi. Babilonas gads sākas. Babilonas gaisa dārzi bija. Babilonas gaisa dārzi. Nu, skaisti. Jā. Jā, vajadzēja jau zināt, kas tad vēl Babilona. Jā, nu kas tad vēl vispār varētu būt? Nebūt, kad necerst ar tamburīns un kastaņetes. Slepkavībā saule. Vēlreiz mēģinām. Tamburīns un kastaņetes. Nē! Okay. Nu vēlreiz, pasaka vēlreiz. Tamburīns un kastaņetes. Sapūties liels caurums. Tamburīns un kastaņetes. Ok. Nav tas vieglākais. Man likās, jo to arī tos kastaņetes droši vien, man likās, četri vārdi. Jamaikas regējs. Namastē tēviņš. Jamaikas regējs. Namībijas zirdziņš. Jamaikas regējs. Norietis Normunds. Jamaikas regējs. Normunds Štāls. Tu var teikt, kas tur bija? Jamaikas regējs. Vispār nebija nejauts. Bet viens bija tu. Gruzīņu hinkaļi. Juris? Gruzīņu hinkaļi. Nu, mēģinam vēl. Gruzīnu hinkaļi. Saproti mani taču. Okay. Pamēģinam vēl vienreiz. Nu, vēlreiz. Pamēģinam. Gruzīnu hinkaļi. Jūti manu zirgu. ļoti labi. Es jūtu. Yeah! Es jūtu tavu zirgu. Tas bija gruzīnu hinkaļi. Ok, nu, principā skaidra lieta. Tas taču ir otrs nosaukums. Pēdējais izaicinājums noslēdzies, un arī šajā reizē Horens izrādījies pārāks. Kā jau mēs sākumā norunājām, tas nozīmē, ka man pienākas sots. Tev pienākas sots? Nu, par to, ka es zaudēju. Tu gribēji zaudēt, un es zaudēju. Nu, tā dzīvē notiek. Nu, ja tev pienāk sots, kur mēs sots var būt kustībā? Visādiņš var būt. Bet sots var būt jauks un bez ciešanām un tāds. Jā. Ejam uz bērnu laukumiņu. Mēs esam pie izslavētā bērnu laukuma. Nu, atceries bērnību. Jā. Nu, brāpies pa šajien augšā un nobrauc pa slidkalniņu. Šis īstenībā varētu būt viens no bīstamākajiem sodiem, jo es esmu tik veikals, ka iespējams šis arī... Nu mēģini, bet mēģini iziet tā normāli. Es mēģināšu. Man ir droši vien šis jāizmanto. Aiziet. Rāpies. Es tagad nezinu, kur pusmaņu. Jā, es lidīšu papakšu. Jā, papakšu, mēģini papakšu. Ok, labi, tik tā labi. Aiziet. Nezaudējam tempu. Vēlreiz. Šīreiz būs bīstam. Nu, sagrupējamies. Uzmanību, gatavību, aiziet! Brāļi un māsas, šķiet, ka Horena labsirdība ir izglābusi Anša ciešanas. Jā, čempions. Horen, paldies tev, ka tu šodien te biji. Pieņēmi mans izaicinājums un uzvarēji un padalījies ar savu viedumu. Tas, ko es varu novēlēt, ir, lai kāds būtu tas tavs nākamais izaicinājums. Un lai pie kurām durvīm tu dirli-dirli-dom zvanītu, tevi ielaistu vienmēr un iedot padzerties. Paldies, draugi, paldies, Ansi. Labi, es tev. Peace and love, you stop the war.
Reti, kad izdodas zaudēt ar tik pozitīvu garstāvokli, bet ziniet, tā tas sanāk, ja viesis ir tik fenomenāls cilvēks. Un es ticu, ka arī turpmākie mani sāncenši būs diezgan fenomenāli. Jātnieku uz un off no lauvām. Sarkans, zeltens un zaļš, tas ir mūsu krāsas. Visi jūs, kas mums apkārt. Brāļi un māsas. Māsas.